Labdien, otrdienā, un šodien mums ciemos ir Tetero fonda pārstāve, Ieva Šreita, un mēs runāsim tātad par vienu kopēju konkursu vai par programmu. Nāc un dari, tu vari. Es pareizi pateicu. Taisnība. Varbūt, jo pirms mēs sākam runāt par šo programmu, varbūt tomēr izstāsti īstumā par pašu Tetero fondu, ja var. Tā, pavisam īsti, protams, ka var. Tetero fonds pavisam drīz, jeb nākamajā gadā jau svinēs 5 gadu darbības jubileju, un fonda darbība ir ļoti, ļoti plaša. Protams, ka par to ideāli var uzzināt fonda mājaslapā, bet tie lielie virzieni ir, protams, tā ir kultūra, māksla, izglītība, dzīvnieku aizsardzība un, protams, ir arī starptautiskie projekti. Nu, un tad ir tie saucamie, ko mēs devējam par kopienu projektiem. Tās ir programmas Nāc un dari, tu vari. Šī sociāla atbalsta programma un programma Maizes rieciens. Un arī, kas iet ļoti cieši kopā ar programmu Dakteri, es labi redzu. Tās ir tādas, nu, teiksim, tā sociāla atbalsta programmas. Jā. Ok, labi. Tagad varbūt pievērsīsimies programmai Nāc un dari, tu vari, ja? Kas ir šī programma, kas ir šī mērķa auditorija, varbūt izstāstīt? Jā, šī programma tagad darbojas otro gadu. Pagājušajā gadā mēs sākām 2013. Gadā un programmas laiks pagaidām ir plānots 3 gadu garumā. Programma Nāc un dari, tu vari. Manuprāt, šis programmas nosaukums jau pasaka to, ko mēs vēlamies saredzēt kā finansējums saņēmējus. Tās ir darbīgas, rosīgas, nevalstiskas organizācijas visā Latvijā. Un darbības jomu īpaši nešķirojam. Tās var būt gan sociāla virziena, tās var būt radošas organizācijas, tās pat reizēm ir sporta organizācijas vai klubi. Bet pamatā doma ir tāda, ka cilvēki ir apvienojušies rosīgā tādā kā kopā vai apvienībā un ar savu iesaistītību un citus iesaistot gan savu ikdienu ieņem tā šaurā, gan arī apkārtni vai vidi vai sabiedrību, pat tiešām iekrāsto mazliet krāsaināk. Un tā ir rosība, tā ir tiešām rosība, radoša rosība daudzos dažādos veidos, kā jau es minēju, jo nu, radošo un iniciatīvas bagā cilvēku Latvijas laukos un Latvijā pat tiešām netrūkst. Pieminēja, ka otrais gads ir, jā? Jā. Varbūt izstāst detalizētāk tad par iepriekšējo gadu, par to, kādu projektu tad bija, kas tika atbalstīja. Jā, pagājušajā gadā 57 organizācijas saņēma finansējumu no šīs programmas. Tas 57 ir tie laureāti vai tie varbūt tie uzvarētāji vai arī tie finansējumu guvēji, bet, protams, ka process, lai tiktu pie finansējuma saņemšanas, ir varbūt nepārāk garš un ne arī tik sarežģīts. Protams, ka jums visiem pieejama ir fonda mājaslapa un sadaļā kopienu projekti. Pirmais, ko jūs varat ieraudzīt sev, kā pirmais darba dokuments, ir nolikums par programmu. Tur ir visi tie pamata punkti vai nosacījumi, ko mēs vēlētos no organizācijas redzēt. Un katrā gadījumā mēs vienmēr skatāmies, ar kādiem resursiem organizācija jau ir bagāta. Līdz ar to pirmais tāds praktiskais varbūt lūgums būtu organizācijai ir jānostrādā vismaz vienu gadu pēc tam, kad tā ir reģistrēta. Lai mēs sajustu, lai organizācija pati sajustu, ka viņa var, ka viņa grib, ka viņa zina, ko grib un kā to izdarīs. Tad mēs skatāmies, kas organizācija ir, ko organizācija ir iecerējusi darīt, kas organizācija ir, lai to varētu darīt, savi spēki, savi resursi, savi atbalsti, līdzfinansējums, telpas. Un tad nākam mēs ar savu iespēju, kas tad jums vēl pietrūks, lai jūs varētu iet tālāk. Un parasti tas ir neliels telpu remonts, parasti tas ir attiecīgs aprīkojums vai jaunāka datortehnika vai mēbeles vai materiāli radošajām nodarbībām vai pasniedzēju vai nodarbību vadītāju darba samaksa un varbūt vēl arī ceļojuma izdevumi, ja braucam ciemos pie radniecīgām organizācijām vai iepazīstam citu organizāciju pieredzi, ļoti, ļoti dažādi. Bet pamatā ir tā, ka
ka pats galvenais, ka mēs saredzam, ka cilvēku kopa, vai tie būs 10, 15, 20 vai vairāk, ka tā būs rosība. Nu, neteiksim, katru dienu 8 stundas, jā, bet katru nedēļu vismaz, bet nevis teiksim, viens pasākums mēnesī, un tad cilvēks apulcēs aiziet, un nekā no tā. Nekas no tā. Nu, jā, bet varbūt tomēr par tiem pagājušā gada projektiem es vienkārši tā vēl bildīgi aizgāju. Nē, es tā vienkārši 57 organizācijas, es teikšu, tas spektrs bija ļoti, ļoti dažāds. Nu, cik vispār pieteicās pagājušā gada? Pieteikumi, kas nāca interesi par, bija pāri pie 300. Tad no kādiem 170 aptuveni tika atkal skatīti vēl papildus, un pēc tam gala lēmums pozitīvs bija šiem 57 organizācijām. Tā statiķi. Mēs tā reiķinām, katrs trešais, kas jau ir it kā tā kā nobriedz, nu saņem atbalstu, jā. Varbūt tomēr pa pagājušajā gadā, tavuprāt, veiksmes stāstiem vienkārši, kas šajā gadījumā, teiksim, tā ir patīkama sajūta. Kad drīzāk būtu jāņem līdzi, tad uzreiz man jāatver mājaslapu, jāskatās, kā tur bija. Jā, es teikšu, ņemsim tā par tādām kategorijām, senioru organizācijas, piemēram. Jā. Es uzreiz varētu teikt, tā ir Jaunpils pensionāra biedrība. Jā. Jo, ja nebūtu Jaunpils pensionāri vai seniori, tad Jaunpilī pašā daudz kas nenotiktu. Tie ir tiešām iniciatīvas un mundruma un enerģijas bagāti ļautiņi, ja, kas no Jaunpilī daudz ko tur uz saviem pleciem un daudz ko vēl no mērā aizraujoši darbojās. Ņemam tagad jauniešus un bērnus, tie ir Kalsnavas jaunieši, jaunas ģimenes ar savām māmiņām, un bērniņiem, kas ir gan izglītojošs centrs, gan arī aktivitāšu centrs, gan spēles, gan rotaļas iekšā un iekšelpās un svaigā gaisā. Ja mēs ņemam, teiksim, tādu, ko es pieminēju, tādu kā sporta organizāciju, ka mēs arī esam, ne jau tāpēc, ka tā Gulbenē šis sporta klubs ir tāpēc, ka būtu jāatbalsta Gulbenē sporta klubs, bet šeit šī pedagoga, trenera vadībā, šeit Gulbenē, puišiem, tas nav tikai sports, tas nav tikai futbols. Protams, tas ir futbols, bet pēc futbola tā ir kopā nākšana, tā ir dzīve, tā ir sarunas par dzīvi, par skolu, par visu kaut ko. Un viņu projekts tīra forma, tīra spēle, mums likās ļoti filozofisks, jo tagad viņiem ir tīras formas, jo par fonda līdzekļiem tika iegādāts ļoti profesionāli vēzes mašīna, kur tās tās regulāri netīrās formas var ļoti, ļoti ātri un labi izmazgāt, izžāvēt un atkal būt tīrā formā, lai spēlēt tīru spēli. Pēc filozofiski. Jā, tad pēc cināru jauniešu sporta vēl kādu piemēru? Gribētu teikt arī tādas, kas mums vēl tādas rado, māmiņu organizācijas, protams, es jau minēju laikam. Nē, māmiņas. Vai bija pēc cināru jauniešu sporta? Jā, tad es minēšu arī māmiņu organizācijas, un es gribētu teikt, ka tāda organizācija kā Talsu brīnumiņš, kur darbojas atkal ļoti, ļoti veselīgi. Tāpat Rēzeknes māmiņu klubs, jā. Tās ir organizācijas, kuras īpaši Rēzeknes māmiņu klubs par to organizāciju dzird šad un tad, ka tās iniciē visādus interesants pasākums Rēzeknē, iesaistot ne tikai māmiņas, bet arī dēvus. Un tas ir liels tāds panākums. Vēl ir tādi, ko mēs saucam par tādām universālām organizācijām, kā tādi aktivitāšu centri, kur patiesībā pulcēs visas interešu grupas. Ja? Tur ir pēc zināmas varbūt plānošanas vai zināmas tādas kārtības, kā viņi to redz, bet tā ir tie saucamie kopienas centri vai aktivitāšu centri, kur notiek ļoti... Tāpat, piemēram, Dagdu es varu minēt kā ļoti labu piemēru, kas ļoti... Reizēm ir tā, ka pašvaldība ir atvēlējusi telpas un atmaksā arī vairākiem darbiniekiem algu, un viņi pilda arī šo funkciju kā no pašvaldības puses, bet paverot savu iespēju spektru plašāku, sadarbojoties ar nevalstisku organizāciju, šīs iespējas tur ir daudz plašākas un tā. Nu, tās aptuveni, laikam, tādas... Veselības problēmām nekas tur ir. Jā, protams. Par veselības problēmām tādas konkrēti, varbūt es teikšu, tādas veselības veselības tēmas organizācija. Tā varbūt nav, mums nav redzeslokā, es nevaru šajā brīdī konkrēti arī pateikt, bet, ja runā par senioru organizācijām, tad lielā mērā tur ir apakšā lozums veselībai un dzīvot priekam.
Jo, jo pārsvarā ir senioru organizācijas, tad tās ir, tām ir pieprasījums vai vēlme vingrot, uzzināt par veselīgu dzīvesveidu, par, par veselīgu pārtiku, par, par nuļošanu un viss, kas saistīts ar veselīgu kustību, veselīgs ēdiens, pozitīvu domāšanu. Nu, tā, bet tāds konkrēti tāds veselības organizācijas, jā, ir piemēram Liepājas diabēta biedrība. Ir arī specifiskas organizācijas, kas ir veselības diabēta biedrība, ir Latvijas kaulu un saistaudu asociācija arī CESIS. Nu, vairākas ir arī tādas, jo šajā brīdī tā 57 neiemācīju šodien no galvas. Jā, man zvarīt tās varbūt arī nedaudz tāds provokatīvs jautājums. Vai šajā brīdī, teiksim, kad jūs izvērtējat, teiksim, naudas piešķiršanu, jā, vai jūs skatāties, teiksim, uz tā, tām iespējām, jā, ko do citas programmas? Pirms šajā gadījumā tu pieminēji ļoti daudz, teiksim, šīs te lauku teritorijas, jā, kurā ir nu, ļoti lielisks iespējas, teiksim, saņemt no līdera partnerības naudu, tiem pašiem sporta tērpiem vai tiem pašām šajā gadījumā kaut kādām, teiksim, tādām lietām. Vai jūs izvērtējat vai neizvērtējat? Es teiktu vairāk, ka īpaši neizvērtējam. Mēs vairāk skatāmies, kā tas ir, mēs, protams, tā īpatnē mūsu fondam ir, ka pirms mēs pieņemam galu lēmumu, mēs esam bijuši pie šīm organizācijām. Mēs esam visas organizācijas apciemojuši, izrunājušas, ja mēs esam pie visām bijuši. Tas ir mūsu viens no pamata nosacījumiem, ka pie organizācijas ir jāatbrauc ciemos. Un mēs ceļojam, mēs, mums ir 2 dienu tūris, un mēs ceļojam, tieksim, izvēlamies reģionu un dodamies. Tāpēc tur, kur nāk iespējas, patiesībā mēs tajā, es nevarētu, mums nav daudz tādu piemēru, kur līderu programma būtu arī bijusi darbībā. Es, mēs neprasām, kāpēc jūs to nedarāt. Jo, bet cilvēki, kuri līderu programmā ir guvuši kādus sasniegumus, mums tas netraucē. Ja viņiem tas ir solis uz priekšu, un mēs redzam, ka darbīgums un radošums ir spēkā, un tas notiek, un to mēs gūstam apliecinājumu esot tur, un runājot ar pašvaldību, runājot arī ar cilvēkiem, kas iesaistās aktivitātēs, mums nav nekādu. Vienīgi varbūt tad, kad ir tāda situācija, nu redziet, no SIFA, tur pat viens izkrīt viens posms, jā, vai jūs lūdzu tur nevarēt, nu tad mēs domājam, ar ko tad mēs darīsim labu, vai mēs... Vai mēs atbalstam radošumu un darbīgumu, vai mēs tagad aizpildam to robu, ja, kas tur nav izdevies, jā, ja? Nu tā gluži varbūt arī ne, bet katrs jums kadrā gadījumā ir atsevišķi, jā, ja, un jāskatās, kādi cilvēki, ko grib darīt, un darbīgums, jo nācēju un darītāju daudzums mums ir svarīgs, un tādu nācēju, kuri grib darīt, kuri var darīt, un kuri darīs arī pēc tam, kad mūsu projekts mums beidzies, jā. Jo mēs vienmēr skatāmies, un kas pēc tam, kad mēs iesniegsim pēdējo atskaitu, vai mēs tad arī darīsim, jā, ja? Bet... es nezinu, kā, es tiešām nezinu šajā brīdī par SIFU, jā, bet mūsu labajām organizācijām arī ir arī iespēja turpināt savas aktivitātes arī pēc tam, kad šis rīstenots mums nav kā ierobežojumi. Labi, parunāsim par šogad. Jā, labi. Kad, kur, cikos, kad jābūt par projektu? Šogad mums ir jauna kārtība. Mums ir tā, ka mēs tu jau sāk runāt, tas ir kā par pārprāvās. Jā, šogad ir mazliet jauna kārtība. Nu jau gads uz beigām, ja mums ir, mēs esam ieviesuši vienu tradīciju, nāc un dari ABC. Tā ir skoliņa, kurā piesakās ieceru autori. Tas nozīmē, ka uz fondu atsūta mazu vēstulīti, neformāli, pavisam vienkārši. Ziniet, mēs esam biedrība Zīļuks, un mēs vēlētos turpmākajos gados darīt to un to. Mēs esam tas un tas, un mēs esam izdarījuši to un to. Kad mums, vai jūs domājat, ka mūsu iecere ir pieņemama? Jā, jūsu iecere ir pieņemama, lūdzu ierodēties uz skoliņu nāc un dari ABC. Šajā nāc un dari ABC. Tā skoliņa sastāv no tādām trim daļām, teiksim, nu tādas motivācijas sadaļa vai inspirācijas sadaļa, praktiskā sadaļa un labās prakses piemērs. Uz to pirmo daļu mēs aicinām ļoti ievērojumu vai atzītu ekspertu nevalstiskajā jomā īpaši kopienu projektu īstenošanā vai šajā jomā, kā strādā, nāc un dari to vari.
lai tā, nu, lai sāktu, lai iedot tādu domu. Tad sākās ļoti praktiska daļa. Mēs ejam, iepazīstamies ar projektu pieteikumu veidlapu, ko atbalstam, ko neatbalstam, ekonomējot vai taupot organizāciju laiku un resursus. Jo ļoti, nu, projektu rakstīšana vēl joprojām daudziem nav tā draudzīgākā lieta, bet mēs atvieglinam nerakstiet to, vai arī šo vajadzētu atspoguļot tā, un to vajadzētu pasniegt tā. Īpaši interese šeit ir mūsu budžeta sastāvdaļā šajā praktiskajā, jo tad uzreiz jau organizācijai skaidrs, kam ir jāpievērš konkrēti sastādot budžetu un kam būs jau jāpievērš uzmanību jau atskaiti gatavojot. Tā kā ieskatoties tur jau, lai zinātu, ja, aha, bet varbūt, ka man nemaz šī tas neder, ja? Un pēc tam, kad šī praktiskā daļa ir beigta, pabeigta, tad mēs aicinām organizāciju, piemēram, Jaunpils seniors, pastāstiet, kā jums gāja projektā. Kā jums vai ar ko jūs varat lepoties, uz kādām pozitīvām lietām jūs varat norādīt, vai no kā jūs gribat mazliet pasaudzēt pārējos tagad topošos projektu autors. Un tā. Nu, un pēc tam... Pagad, par to es vēl gribētu. Mēs par to atteiksim, vai tas ir obligāti? Tas ir obligāti. ABC ir obligāti. Nē, šī brīdī apmācības, es domāju, tas ir obligāti. Tas nav apmācības. Nu, labi, teiksim, šajā brīdī brauciet uz Rīgas, pieņemt viesas no Daugavpils. Mēs viņam apmācības ceļus. Ā, es apmācības. Jā, mēs viņam apmācības ceļus, jā. Tā ir mūsu ierosme un ceļus Dentexa. Ā, skaidrs, tā kā līdz ar to šajā brīdī, tad tas ir svarīgi. Es teikšu, ka ļoti, jo ir viens tāds aplis, iepazīšanās aplis, jā, kur pēc tam šī tieši šī kopa, mums ir bijusi 36, teiksim, dalībniekiem, un tagad mums drusku, mēs taisīsim divā daļās, jā. Bet viņi pirmo reizi ierauga, viņi dzird, ko kaimiņi novadā kādas idejas tur virmo. Viņi satiekās, viņi saka, vai jūs man lūdzu, mums lūdzu visiem šos kontaktus arī neizsūtīt, jā. Mēs ar viņiem arī gribam aprunāties. Tas ir vērtīgi. Jā. Mēs to ideju vairs negribam, mēs gribam to ideju, ko tiek kaimiņu varbūt. Bet lūdzu, ja tā viņam liekas labu, un to viņu var iestrādāt savā projektā, un tas viņam palīdz radīt un darboties mums nākotnē. Jā. A etaps. Kāda pēdējais pieteikšanās termiņš, lai nosūtītu vēstu? Tāda nav. Nav. Visu laiku var sūtīt. Piemēram, es atlasu tagad, es zinu, ka ir 10 organizācijas, man ir atsūtījuši uz 9. oktobri. Un tās tiks aicināt 9. oktobrī. Nākamais ir 23. Kad tas krēslu daudzums piepildās, ja tad mēs atkal nākamo. Skaidrs, nosacīt, teiksim, te nav nekāds konkrēts datums, tad faktiski visu laiku nepārtraukt. Visu laiku nepārtraukt, jā, paralēli visam citam darbiņam. Un tas nozīmē, teiksim, tur, ka man jāiet, teiksim, ir attiecīgai mājas lapā, jā, un es atrodu visu informāciju. Jā, nolikumā ir tie soļi projekti iesniedzējiem, tur ir tā trīs soļi, jā. Jā, bet tad ir šajā glība nolikums. Tieši tā, nolikumā ir šie trīs soļi projekti iesniedzējiem. Ir šī iecere, pēc tam seko uzveicinājums uz semināru vai skoliņu, un pēc tam tiek izsūtīts veidlapas, un mēs gaidām projektu pieteikumu. Šī skoliņa, cik ilgi tas iet? No 11. līdz 3. Tas ir viena dienas skola. Viena skola. Diena, jā. Tas ir četrās stundiņās, savā etapas un pabeidz. Absolūti, jā, tieši tā. Skaidrs. Jā. Un es to iespējies netiek tieši šajā, teiksim, sestdienā. Jūs varat nākošajā reizē braukt uz skolu. Jā, jo ir savstarpēja jautājuma to, ko viena organizācija nepaspējas pajautāt vai neienāks prātā pajautāt grāmatvedēji. To pajautās citi, līdz ar to ieguvēja visi šie, kas ir šeit. Jā. Ir tā praktiski. Tas ir tāds praktiskais ABC. Skaidrs, labi. Es esmu skoliņu pabeidzis. Jā. Kas ir nākošais? Vai pirmākārt tavu skoliņu visu pabeidzis? Jā, protams. Apliecinājumās, kā ir tavs skaistas no certifikātu, jā, lai liek piesienas. Atgādījumā, jā, ka ir jāraksta projekta pieteikums. Labi, tad... Mēs, piemēram, tagad mums bija 11. Datumā skoliņa, jā, un... Jā. Mēs vienojāmies, es saku, vai ja mēs vienojāmies, ka ja līdz septembra beigā mēs no jums saņemsim projektu pieteikumu un atbilstoši, vai tas ir labi? Jā, tas ir labi. Divi projektu pieteikumi, vakar man jau bija uz galda, šodien jāskatās, ka būtu pārējā. Nu šodien tad palikuši. Bet tā, tad tie, kuri nebūs, tas ir tas dabiskais atbilums, viņi ir sapratuši, ka šajā brīdī viņi nevar. Varbūt, ka viņiem būs nākamajā mēnesī, nu lai būtu. Nav obligāti šajā mēnesī, bet tie, kuri varas, jo pēc tam, kad projekta pieteikums ir saņemts, aizpildīta budžeta vērlapa un pieteikums, tad ir mums vajadzīgs 4 līdz 6 nedēļas, kamēr tas nonāk līdz lēmuma pieņemšanai, jo ir vēl dokumenti ir jāpapildina, viss ir jāpārbauda, jāpaskatās, jāaizbrauc pie organizācijas, jāsniedz valdē, jāgaida valdes lēmums un tā. Tā kā laiks. Skaidrs, jā. Tad
līdz ar to, teiksim, nākošais ir projekta rakstīšanas etapas. Jā, tieši tā. Tieši tā. Īstās tur par pašu projektu, teiksim, izvēlas. Projekta pieteikuma veidlapa, tiemžēl, viņa tā nav pieejama. Arī es pieņem, pieejama kļūst tad, kad ir apmeklēta skoliņa. Tur sniedz informāciju par organizāciju, tur sniedz informāciju par paveikto, par spilgtākajām tādām vērā ņemamākajām aktivitātēm. Tad sako tā praktiskā daļa, kas ir, vai tā daļa, kas ir tagad jaunā ideja, aktivitāšu plānojums, viss, kas ar to saistīts. Mērķa auditorija ļoti, es teikšu tā, ka nu, ir, es nemāku teikt, es esmu diezgan daudz strādājusi, liela pieredze šajā projektu veidlapu aizpildīšanā, ne, bet darbā ar to ir ļoti vienkārši projekta pieteikuma veidlapu, tāpat arī budžets, ja. Jo pārsvarā ir tā, ka, nu, pats galvenais ir tāds, jums ir skaidra aktivitāte, jums ir cilvēki, kas šo aktivitāti vēlas veikt, jums ir vajadzīgs vai nu inventārs, vai nodrošinājums, vai arī citi resursi, kas šo aktivitāti palīdzēs īstenot. Bet katrā gadījumā mēs uzsveram, ka lūdzu, nevajag, lūdzu mēģiniet neuztvert to, ka, ja tur ir paredzēts, nu, ka mēs arī atbalstam telpu nelielu, vārīgi nelielu neredz, bet redz telpu remontu. Un tad ir viss projekta summa, projekta budžets aiziet diezgan masīvam telpu remontam. Nu tad mēs to nedarām, jā, to mēs tā nedarām. Cik lielāk par projektu? 7000 eiro. 7000 eiro, ko es atbalstīju. Jā, to mēs atzvaram, tā ir maksimālā 7000 eiro. Tas nozīmē, ka 700 eiro vajadzētu būt līdzfinansējumā. 10%. Vismaz. Un to jūs atbalstāt, teiksim, šajā brīdī gan, teiksim, aktivitātes, gan darbalgas, gan, teiksim, jā, kāds iegās, vispār visu jūs atbalstāt. Jā, tieši tā, tieši tā. Jo mēs gribam redzēt, ka nācēji un darītāji mums laimīgi, viņiem būs sagādāt visas iespējas, lai viņi varētu savu radošumu. Bet tikai tad, kad mēs to izjūtam dabā, kā tas ir tukšā vietā, ziniet, tad, kad mums būs, tad mēs to darīsim, tas nav īsti labais formulējums, ja? Nu, tad mēs, tad ja būs mums skaista tāpa, tad mēs sāksim strādāt, to tieši otrā, mēs jau strādājam, bet mēs varētu vēl labāk, bet mums jau redzīt tāpa, ja? Mēs jau darām, bet mums ir drusku nav resursu. Skaidrs. Labi, un kas tad ir pašlaik C etapā? C etapā, par ko jūs ar to domājat? Bija A, B un C vietā. A, C etaps. Baby projekts etapā. Jā, labi, tad tajā, tas par skoliņu bija runa, ja? Jā. Nu, tas ir tāds kā tāds, varbūt kā tāds, varbūt kā tāda balva tiem, kas ir atnākuši arī ļoti praktisks, jā, tā kā jau es teicu, ka organizācija ir pie mums ciemos un ar prezentācijas materiālu, ar skaitļiem, faktiem un bildēm, kā mums gāja, kas no tā tagad ir labāks, jā, un kas ir vainījies. Un tad atkal tiek uzdot jautājumu, uzņemti sakari, tā sakot, jā, adreses, jau mēs brauksim pie jums skatīties, kā jūs to darat, kā mēs to varam. Pat tiešām šie piemēri, tādi piemēri ir daudz, ka brauc uz turien skatīties un tikties un otrādi, jā, un īpaši senioru organizācijas, jo uz senioru organizācijām es patiesi varu teikt, lielā mērā balstās sabiedriskā dzīve lauku rajonos. Lielā mērā, ne tikai laukos, bet arī mazpilsētās. Jo tie ir sprigani ļaudis vēl, kam ir vēl daudz ideju un kam ir daudz brīva laika. Tas ir ļoti svarīgi, ka viņi to var darīt. Skaidrs, un tad es to izvērtēšu noteikti, cik ilgā laikā? Kā es teicu, tas ir 4 līdz 6 nedēļas. Jā. Mēs, protams, tajā laika posmā sazināmies ar organizācijām, ja mums liekas, ka šis jautājums ir vēl precizējams un noskaidrojams, vai tur mums īsti nav skaidrība, tad mēs noteikti zvanām, rakstām, un otrādi rakstīšanas laika organizāciju cilvēki vai projektu autori vai biedrības vadītājs noteikti var rakstīt un zvanīt un pajautāt kādu padomu, ja tas ir vajadzīgs. Un tad ir pirmā tāda izskatīšana ir fonda iekšējā tāda, kā tāda kolēģi varētu teikt. Un tad priekšlikums tiek iesniegts fonda valdē, un tad arī ir galējais lēmums. Galīgais lēmums. Jā. Un tad līdz ar to, kā notiek projekta ieviešana? Projekta ieviešana ir projekta organizācija, bet biedrības rokās. Jā, cik ilgā laikā, laika limits jūs nosaka? Mēs rekomendējam aktivitāšu ilgumu ne mazāk kā gadu.
Viņi paši plāno ne mazākā gadu, jo tas ir 3 mēnešu, 4 mēnešu pusgada aktivitāšu loks. Mums liekas, ka tas ir, ka tas nav varbūt īpaši produktīvi, ne organizācijai, ne arī mums, nu, sekojot visai šie dokumentu plūsmai, atskaitiem un tā tālāk. Lai organizācija dūšīgi strādā, tāpēc mums varbūt ir šis sagatavošanās periods bijis tāds, varbūt tāds detalizētāks un braucam un runājam un skaidrojam un atkal debatējam un savā starpā un ar organizāciju. Tad, kad, jau, kad līgums ir parakstīts, ar citu viņi ierodas uz līguma parakstīšanu arī fondā. Ja, piemēram, pagājušajā mēnesī bija 9, ja nemaldos 9 atbalstītas organizācijas, tad visas 9 ieradās vienā dienā fondā, lai parakstītu sadarbības līgumu vai projektu līgumu. Un tad devās katrs uz savām vietām, mēs atkal parunāmies, nu kā tad uzotīsim piedruksus, tagad stāstīsim. Jā, Daugavpils neredzīgo biedrībā ļoti, ļoti slavējama organizācija saka, jā, mēs jau esam sakravājuši mantas un dodamies jau iepazīties ar Liepājas neredzīgo biedrību. Mm-hmm. Esam jau ceļā, jau tā kā viss notiek. Un ir starp atskaites, jā, ir starp atskaites ik pa pusgadam. Tas ir katrai organizācijai atsevišķi, kā viņi vienojās, kā viņiem tās aktivitātes ir plānotas. Jā. Grāmatu ir vienojas, un to vienošanos tad iesnēs arī projekta līgumā, bet patiesībā līguma organizācija lielā mērā pati arī nu, izņemot tos punktus, kas ir obligāti, jā, bet arī atskaišu, tas ir īstenošanas perioda, plānveidība vai tos blokus. Piemēram, ir senioru organizācijas, kuras vasarā ļoti maz nāk kopā, jo ir dārzi un sēnes un tālāk. Jā. Tātad kāpēc neplānojiet lūdzu aktīvāk tad no septembra līdz atkal līdz maijam? Jā. Tā, tā kā viņi paši to dar. Skaidrs, un tad beigās ir galā atskaita, jā? Beigās ir galā atskaita, jā. Laimīgs brīdis, svētki. Jā, skaidrs. Jā, mēs ļoti... Kā jūs pārbaudat, teiksim, tas rezultāts? Rezultāts atkal tās ir vizītes, jā, un tās ir varbūt tādas garām braucošas vizītes, bet nu tik traki jau nav. Patiesībā jau, es teikšu, atkal pie tā paša faktora. Mēs esam organizāciju tik labi iepazinuši. Pie mums būts, pie viņiem arī būts ciemos, ja? Nu, ir jābūt kaut kam ļoti tādām ļoti nesimpātiskam, lai mēs varētu šīs attiecības padarīt nepareizi. Kādās, bet tad mēs runājam un sakam tā, varbūt, ka jums tomēr ir mērķiecīgi tagad pārtraukt, jo nekāds attīstības varbūt tā kā nebūs. Un varbūt, ka ir tomēr jums prātīgāk atlikušo finansējumu summu, vai arī visu summu pa daļām atskaitīt atpakaļ. Jā, tādi gadījumi arī ir, mēdz būt, bet tie nav tādi, varbūt, novācoši un tādi. Jo to mēs iemācījāmies savulaik arī no kolēģiem, no savas pieredzes, no Nīderlandes sadarbības fondiem pirms daudziem gadiem, ka mums ir jāveido šī savstarpējā uzticēšanās. Protams, ir jābūt visu laiku roka tā kā turpat klāt, jā, draudzīgi, bet stingri un noteikti. Bet ļoti, ļoti draudzīgi, mēs esam pieejami, mēs esam atvērti, lūdzu jautājiet, mēs esam jūsu palīgi. Skaidrs, jā. Kā līdz ar to faktiski, teiksim, tad gal atskaita, un principā, tad jūs bez tam arī kaut kā sakojat līdzi, vai tādi vienkārši? Jā, es gribēju vēl teikt tādu lietu, ja kā fondam bija tāda tradīcija, un arī būs pēc kādu laika, ja iedibināt tradīciju tā saucamo brīvprātīgo godināšanu, vai pateikt paldies tām labākajām organizācijām, kuras patiešām ir izcēlušās ar gan ar labu vai ļoti veiksmīgu aktivitāšu īstenošanu, jo mēs redzam, ka nu, cilvēkiem ir spožākas acis vai labāk un tā, ja? Vai arī ir prasmīga projekta vadīšana bijis, vai perfekts atskaits ir bijuši tādas, nu tā kā, ja? Un tad tiek, bet no tie, kas, protams, tajā pasākumā visas 50 organizācijas vai 50 organizāciju līderus mēs nepaspēsim un īpaši izcelt, tur ir tāda izlase, bet mēs mudinām katrā projekta pieteikumā budžetā ielikt noteikti tādu sadaļu, kas saistāts, kas skan tādi. Lūdzu, ieplānojiet tādu pasākumu vai pasākumus divreiz gadā, kad jūs savējiem vislabākajiem, visaktīvākajiem paskat paldies. Vai tad tā drīkst? Mēs sakam tā, ka tā vajadzētu. Tā kā nu, tā stimulēt, lai arī cilvēku. Aha, un vai ir iespējams kaut kur iepazīties ar visiem šiem 150 veiksmes stāstiem? Jā. Tas
Jā, jūs uzklikšķiniet uz kopienu projekti, tur parādās karte. Jā. Un tur ir katra, tur ir pa tām tēmām, tur ir seniori, māmiņas, kopienu centri, jaunieši. Un katrā Latvijas punktā ir, tur var uzklikšķināt un īsta anotācija par, ko viņi darīja jā, šajā projektā. Jā. Skaidrs, es domāju, ka mēs esam šajā brīdī noskaidrojuši tātad visu par šo te iniciatīvu. Es domāju, ka jāvēl veiksmi un pats galvenais, ko es gribētu novēlēt, projektu vadītāji, ir daudz darba. Jā, paldies. Paldies, netrūkst. Paldies. Paldies. Viss.